No 2005. līdz 2022. gadam jauniem tirgus spēlētājiem, kas vēlējās iesaistīties automašīnu obligātās apdrošināšanas odsta tirgu, bija jāmaksā iestāšanās maksājums. To nepiekrīt darīt kompānija Baltija, kas vērsās gan tiesā, gan pie konkurences padomes. Tiesa uzņēmumu prasību apmierināja jau iepriekš, tagad par labu Baltiju lēmusi arī konkurences padome, piemērojot Latvijas transporta līdzekļu apdrošinātāju birojam 336 tūkstoši eiro sodu. Ir tik konstatēts, ka tiek nepamatoti piemērot iestāšanās maksas aprēķina formula. Respektīvi, formula nevienmēr ir izsakojama un arī nav pamatota pēc kaut kādiem aprēķiniem. Baltija ir bažas, ka šo soda naudu beigās samaksās patērētāji, proti tā tiks iecenota nākotnes polisēs. Tomēr pat, ja šādu sodu tiešām iecenos polisēs, no tā ietekmes cenām būšot salīdzinoši neliela, skaidro pašā sodītajā birojā. Uz cenām ietekmi atstāja citas lietas. Tā ir inflācija dažādos teiksim, tur būvniecībā vai autoservisos. Tas ir tas, kas atstāja ietekmi uz cenām. Šāds sīkums, protams, nevar teikt, ka teiksim, ietekme nebūs vispār, bet mūsu izpratnē tā ietekme nav tāda, kas kaut kādā veidā vispār varētu ietekmēt cenu veidošanās mehānismu. Baltija gan iebilst, ka nepiekrīt pašam principam, ka šāds sots, lai cik liels vai neliels tas būtu, jāmaksā patērētājiem. Klasiski būtu un pareizi būtu, ja sots neatkarīgi, vai tas ir 1 eiro, vai tie ir 100 tūkstoši eiro vai vairāk, tiek piemēroti tiem, kuri attiecīgi šo darbību noziedzīgi ir veikuši. Savu vainu par izdarīto transporta līdzekļu apdrošinātāju birojs atzinis, vienlaikus skaidrojot, ka iepriekš šāda sistēma spēkā bijusi ilgus gadus un viss bijis legāls. Taču ar vienu tiesas lēmumu tas mainījies. Biedrības vadītājs Abāšiņš vaicāts par to, cik godīgi tas ir, ka par šo kļūdu iespējams būs jāmaksā polišu pircējiem, norāda, par to lems katrs apdrošinātājs, vai to finansēt no savas peļņas vai uzlikt uz patērētāju pleciem. Krišs Skairs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.